Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 1500 politisko aktīvistu un žurnālistu pagājušajā gadā politiskā spiediena dēļ ir pametuši Krieviju. Tā vēsta ASV bāzētās nevalstiskās organizācijas Fonda Brīvā Krievija apkopotā informācija. Tas liek meklēt iespējas emigrācijā, un tieši tāpēc Rīgā vairākas dienas uzturējās Radio Brīvā Eiropa prezidents Jamies Flies. Es biju cerējis, ka mūsu darbs vairs nebūs vajadzīgs, taču, diemžēl, tam ir aizvien lielāka nozīme. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka Flies. Kopš mediju situācija Krievijā un Baltkrievijā kļūst arvien smagāka, radio meklē iespēju atvērt jaunus birojus Baltijā. Vairāk stāsta Ines Strāzdiņa. Radio Brīvā Eiropa prezidenta Jamiesa Flaja vizīte Rīgā iekrīt zīmīgā laikā, kad Latvijā atceras janvāra barikāžu notikumus. Arī Brīvā Eiropa, kas radās padomi gados un bija brīvības balss okupētajām teritorijām, tolaik aktīvi vēstīja arī par notiekošo Rīgā. Savu darbu Latvijā radio pārtrauca 2004. Gadā, kad misija bija izpildīta. Taču tagad meklēja iespējas Rīgā atgriezties atkal, un šoreiz, lai palīdzētu žurnālistiem no Krievijas un Baltkrievijas, radot viņiem drošu vidi darbam savām auditorijām. Mēs ļoti daudz šobrīd strādājam Krievijā, Ukrainā, Baltkrievijā un valstīs tuvākajā reģionā, un mēs pieredzam ļoti lielu spiedienu, īpaši Krievijā un Baltkrievijā. Kremlis ievieš jauns un jauns ierobežojums mūsu dalībai, savukārt Baltkrievijā mūsu Lukašenko režīms vienkārši aiztaisīja ciet. Izdemolē biroja nosauc mūsu par ekstrēmistu organizāciju. Šīs divas valsts ir tās, kur mums ir vislielākās vajadzības atbalstīt spēcīgi, dinamiski, neatkarīgi žurnālistiku, kas var ziņot savai auditorijai par spīti valdības poliņiem, kontrolēt informāciju. Kāda birojas Rīgā varētu tikt atvērts, kur tas atrastos un cik žurnālistu šeit varētu strādāt, pagaidām vēl nav precīzi zināms. Viss ir plānošanas procesā. Jamies Flies Rīgā ir ticies gan ar valdības, gan mediju vidas pārstāvjiem, lai vispirms saprastu noskaņojumu. Protams, mums ir šī dziļā vēsture, kad mēs atbalstījām Latvijas cilvēkus, kur bija padomu okupācijā. Līdz ar to es domāju, ka cilvēki saprot mūsu misiju pat tad, ja tagad mums ir daudz modernāk pie žurnālistikai, salīdzinot, kā tas bija pirms vairākiem gadsimtiem. Un šeit arī saprot, cik bīstama ir situācija kaimiņos. Putina Lukašenko režīma taktika, lai atņemt cilvēkiem informācijas iespējas vai arī to izmantot kā ierodas pret Latviju. Un visu šo iemeslu dēļ, visu šo ideju Latvijā uzņēma ļoti labi, un mēs arī ar cerībām raugāmies uz nākamo soli – biroja atvēršanu. Taču Latvija nebūs vienīgā, kur Radio Brīvā Eiropa vēlas atjaunot savu darbību. Jaunu biroju varētu atvērt arī Lietuvā. Tieši pirms ierašanās Latvijā es pavadīju dažas dienas Viļņā un tikos ar turienes institūciju pārstāvjiem, un arī tur bija ļoti pozitīva attieksme. Ja mēs iesim uz priekšu ar biroju izveidošanu Baltijā, tad mēs varētu atvērt to arī Viļņā, jo ir liela nepieciešamība palīdzēt tieši Baltkrievu žurnālistiem, kur atrodas tur trimdā, un lai būtu vieta, kur viņi brīvi varētu strādāt. Mēs meklējam iespējas atvērt vairākas birojas reģionā. Radio Brīvā Eiropa turpina raidīt 23 pasaules valstīs, kur ir problēmas ar objektīvas informācijas iegūšanu. Bieži vien riskējot ar dzīvību un brīvību, tajā strādā vietējie korespondenti. Radio galvenais birojs joprojām atrodas Čehijas galvaspilsētā Prāgā. Ines Strāzdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.